Mūsu nākamais stāsts, es gribu ļoti šo stāstu izstāstīt tā, lai visiem ir skaidrs, jo, manuprāt, pēdējā laikā, pēdējās nedēļas laikā vien ļoti būtiska ziņa mums ir paskrējis vai nu garām, vai mēs to esam interpretējuši ļoti pavirši, ļoti dzelteni. Stāsts ir par latviešu airētāju, kura startējot zem Īrijas karoga ir kļuvusi par pasaules čempionu. Tā ir Sanita Pušpure, akadēmiskā airēšana, 36 gadi, divu bērnu māmiņa, precējusies, jau labu laiku dzīvo Īrijā, nu jau ir Īrijas pilsone un beidzot sasniegusi vienu no savas dzīves lielākajiem mērķiem, izcīnījusi zelta medaļu pasaules čempionātā. Bet uzmanību viņa faktiski jau pievērs arī savā ziņā tomēr dzeltenā veidā. Mēs šeit redzam sporta ministra apsveikumu, kur viņa tika nosaukta par dominanti. Stāsts par to, ka viņa dominēja pasaules čempionātā sākot jau ar pirmo braucienu un lasot šos rakstus, acīm redzot, šī ministra palīgu vienkārši pārprata, domādam, ka tas ir viņas vārds – dominanta Pušpure. Nebija jau tālu no patiesības. Ne, tālu jau no patiesības tas, protams, nebija, jo viņa dominēja tiešām katrā no saviem braucieniem un fināla brauciens bija patiešām ievērības cienīgs un tālu jau neatpalika no tā, ka šīs dominantas vārds arī atbilst viņas patiesajam sniegumam un Jāatzīmē, ka tas, ka pasaules čempionātos un Eiropas čempionātos viņi nereiz nebija tikusi pie zelta medaļām, tāpēc šīs brīdis ir ļoti simbolisks un svarīgs kopumā. Jā, viņa bija bijusi otrā un trešā Eiropas čempionātos un vairākos svarīgos tiešām startos, tā skatā Rio olimpiskajās spēlēs, viņa būtiski patraucē laika apstākļi, bija jāērē Viļņos un Bulgārijā Viļņu nebija. Jā. Un viss sanāca labi. Šodien gan es ar Sanitu sazinājos, viņa teica, Viļņos nevienam nepatīk airēt, un mums jā, šeit Īrijā ir vējš, bet tas nenozīmē, ka mums patīk airēt Viļņos. Un kas zīmīgi par viņu, ka viņa faktiski pārkāpjo 30 gadu slieksni, gadu no gada ir kļuvusi arvien labāka, un labāk. Un šeit 36 gadu vecumā ir zelts pasaules čempionātā, un viņa nedomā pie tā apstāties. Ja tomēr šajā brīdī man gribētos uzdot varbūt pat retorisku jautājumu, vai un kā Latvijas sabiedrība novērtē šo Pušpures iespēto, jo iespējams dažiem ir žēl, ka šī zelta medaļa nav tikusi Latvijai, bet no otras puses ir viedokļi, ka žēl, ka ir pazudusi tāda sportiska, kuru varētu nest Latvijas vārdu un nest Latvijas karogu, tad šobrīd es īsti neizprotu, par ko tad Latvija ir lielāka sāpa par to, ka mums nav zelta medaļas pasaules čempionātā, vai par to, ka mums ir šāda kalibra sportisti ir pagais. Jā, un man liekas, dažiem arī liekas, ka tās medaļas vienkārši tā karājās kokā. Aizbrauc un paņemt tikai. Paņemt viņu, bet es domāju, šeit noderēs arī maza retrospekcija, kādā stāvoklī, kas bija Sanita, kad viņa aizbrauc uz Īriju un kas viņa tur sagaidīja. Un mēs varam pārliecināties, ka būdami juniori, jā, viņa tika pie panākumiem Eiropas čempionātos, pasaules čempionātos, trešā vieta U23 pasaules čempionātā 2003. Gadā. Izcīnīja uzvaru 2004. Gadā studentu spēlē pasaules universitātē, bet 2006. Gadā viņa devās uz Īriju, nevis sportot, nevis pāriet Īrijas pilsonībā, viņa devās vienkārši strādāt kopā ar savu topošo vīru Kasparu. Aizbrauc, strādāja, vairākus gadus strādāja. Piedzima ģimenē divi bērni, laiks iet 3-4 gadi, un tad kādā jaukā dienā viņa ar draudzinēm dodas Dublinā meklēt zooloģisko dārzu. Ko viņi tur atrod? Apmaldās, ierauga airētājs kanālā, piesakās vienkārši veselības grupās savai veselībai, un tas āķis ir lūpā, un viņi ir atpakaļ airēšanā. Viņi pārceļas uz dzīvi dienvidos, Īrijas dienvidos. Jā, un šis ir būtisks pavērsiens viņas karjerā, jo arī ne tikai viņai, bet arī kopumā Īrijai līdz šim nav gājis airēšanā, un tāpēc viņas iespētais, manuprāt, ir ievērības cenīgs, jo kopš 1980. Gada Īrijai nav bijis pārstāvnīca jau olimpiskajās spēlēs un sieviešu jā, airēšanā. Tieši sieviešu airēšanā, jā, un jāsaka tieši Sanitas varbūt šī liktinīgā kļūda vai apmaldīšanās zaudārzā viņai ir atļāvusi palīdzēt arī Īrijai pacelties airēšanā kopumā. Ja mēs skatāmies par Latviju, par Latvijas situāciju, tad šeit ir viena dīvaina lieta, ko es gribētu uzsvērt. Latvija olimpiskajās spēlēs akadēmiskajā airēšanā nav pārstāvēta kopš 2000. Gada, tātad 18 gadus, bet Latvijas olimpiskās vienības sastāvā šogadu laikā ir bijuši 59 airētāji. Tas ir otrs lielākais skaits aiz vieglatlētikas. Un skatītājs, es aicināšu šeit nejau, ka tur nav ieskaitīti ne smaiļotāji, ne kanojisti. Tā ir cita pasaule, divas dažādas federācijas. Jo šī ir akadēmiskā airēšana. Jā, šī ir akadēmiskā airēšana, protams. Tā kā, nu,
tas rosina uz jautājumiem, kas mums Latvijā īsti nav kārtībā, jo junioru vecumā mums ir jauni, talantīgi jaunieši, juniori, bet kaut kas nav. Nu, tajā ķēdītē kaut kas nav kārtībā. Un es neņemšos uzņemties atbildību par to, kas īsti nav, bet manuprāt, ir daži faktori, kas veicina to. Un tā ir, varbūt varētu būt treneru un klubu neveselīgi iekšēji konkurence. Jā, cīņas par laivām un tā tālāk, kurš ar ko brauks. Treniņa apstākļi, protams, Latvijā augstajā sezonā. Un, protams, atbalstajā pārejas vecumā tās ir tās svarīgākās lietas, manuprāt, kas varētu traucēt izaugt līdz olimpiskiem līmenim. Jā, mēs vēl nedrīkstam aizmirst, ka arī smaiļotāja Lāsma Liepa pārstāv Turciju un Aleksejs Rumjancevs arī pārstāv Latviju, protams, bet viņš trenējas pie lietuviešiem. Tā kā šīs problēmas, ko mēs šobrīd varam redzēt, varbūt ilustrē kopumā Latvijas airēšanas situāciju un grūti pateikt, vai Sanitai paliekot šeit un varbūt apmaldoties un atrodot kādu airēšanas jaunu bāzi Latvijā, vai situācija būtu citādāka? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nebūtu citādāk. Viņa jau galā tad, kad viņa aizbrauca uz Īriju, viņa jau bija beigusi domas par profesionālu sportu. Tā kā viņa vienkārši būtu laimīgi dzīvojusi savu dzīvi. Nezinu, cik bērnu māmiņu viss būtu viņas dzīvē kārtībā. Tā kā tiem, kas cepās par to, kāpēc Latvijai nav medaļa, nav vispār nekāda pamata šobrīd. Tur Latvijas ieguldījumi šajā posmā nav nekāda. Es gribu vēl beigās parādīt vienu fotogrāfiju. Manuprāt, diezgan simbolisku fotogrāfiju. Tas ir 2016. Gada Eiropas čempionāts, un uz piedestāla ir divas latvietes Elze Gulbe un Sanita Pušpure. Un interesanti, ka viņu abu treneri ir fanātiska airēšanas treneri Elita Krūmiņa. Elzai bija sudraba medaļa, Sanitai toreiz bija trešā vieta. Tur bija pamatīgi viļņi un tur bija tas bija laiks, kad mūsu abas cīnījās par iespēju startēt Rio. Sanitai beigās tas izdevās. Viņi startēja gan Rio, gan pirms tam Londonas olimpiskajās spēlēs. Šodien runāju ar Elzu. Un prasīja, ko tu novēli Sanitai, domājot par Tokijas spēlēm. Un Elis teica, pavisam vienkārši es viņai novēlu izcīnīt sudraba medaļu. Tu līti aiz manis. Ļoti prozaiski un ļoti olimpiski. Tieši tā, Elza ar savu trīsgadīgo dēliņu šobrīd ir vēl atvaļinājumā mazā, bet jau oktobrī ir gatava sēsties laivā. Un es ceru, ka Tokijā pēc ilgāka laika, nu tad jau būs pēc 20 gadu pārtraukuma Latvija atgriezīsies arī airēšanas kanālā ar akadēmisko airēšanu.